domāju, ka mums īstenībā katram noteikti dzīvē liela mērķa, pareizi? Ir lieli mērķi katram. Nezinu, jābūt jau pieticīgiem. Sakoties vajag. Jo ir cilvēki, kas tiešām grib būt panākums un viņiem lielu mērķi. Un bieži vien ir tā, ka cilvēks sasniedz šo mērķi, ja? Un viņš apstājas pie šī lielā mērķa, ko viņš sasniedz. Un sevi uzskata par veiksmīgu cilvēku. Un tad es tā pēkšņi iedomājos par to cilvēku, ja viņš tā apstājas pie to vietu un tālāk neko neiet, un viņš apmierināts ar to, tad es tā padomāju, vai nu tas arī ir viss? Tas ir viss. Dēļ, ko tu nāc uz zemes un dēļ, ko tu dzīvo? Vai tad to viss beidzas? Ko tu miljonu nopeldīji, ko tad atteikties nav miljonu? Nē. Nē, tā paša apmierināšanās, saprotē, tā paša apmierināšanās cilvēkam. Es uzskatu, ka ir kaitīgi tā paša apmierināšanās, jo ziniet, draugi, tas apmierinājums ir progresa ienaidnieks, saprotē. Tas ir tavs izaugsmes ienaidnieks, jo Dievs jau mums paredzīs nemitīgi virzīties priekš, nemitīgi pieaugt, nemitīgi kaut ko mācīties un attīstīties visu savas dzīves garumā. A, ja tu apstājies, tu zaudē visu. Nu, visu to, ko var būt Dievam lielu plānu, jo Dievam es saprotu, priekš katri lieli plāni. A, cilvēks samierinās, apstājies, un viņš paliek uz vietas, viņš vairs nekur neiet. Un pirmāk laiks, viņš krikt uz ālē atpakaļ visu. Bieži vien tā. Jo es saprotu, ka šitā apstāšanās tas ir izaugsmes ienaidnieks. Ja cilvēks neiet tālāk, viņš apstājas, un tas ir viņa progresa ienaidnieks. Tāpēc es saprotu, ka katram mums jābūt ir lieliem dzīves mērķiem un lielam vērienam. Lielam vērienam. Un bieži tā arī, zini kā, bieži, es arī sapratu, es tā pārdomāju par to, es sapratu tā, bieži tā, ka tu nonācis kādam punktam, ja? Nonācis kaut kādam punktam dzīvē, kur tu sasniedz, un tu saki, es tālāk vairs nevaru neko. Nekas man nesanāk, un es tālāk vairs nevaru. Un arī tas pats pie veselības. Cilvēks cīnās par savu veselību, piemēram, pa veselības uzlabošanu, tā kā es tam. Un nonāk līdz kādam punktam, un es saku, nu, es tālāk neko netiek, un es, nekāds progress nav, un es stāvu uz vietas, un nekas neuzlabojās. Un arī tas ir biznesā, tas var būt, un dažādās jomās. Un tad, es sapratu tā, un tad tu saki, es vairs tālāk nevaru tikt. Ir tā kādam, kad ir tāds vietas, kur vairs neko, tu pasaki, es nevaru. Man nekas vairs nesanāk. Es esmu visu izsmēlis savus resursus, visu savus spējas, un es nevaru tālāk neko izdarīt. Man vienmāk, man jau ir enerģija trūkst. Un zini, ko es sapratu? Kas tad ir jādara, ka tā nonāk līdz tādam punktam? Kad tu nonāc līdz tādam, tad tādī punktā sāk darboties Dievs. Tu izdarīji visu, ko tu varēji izdarīt. Tev vairs nav tālāks resursi. Un tu saki, Dievs, tagad es ieliek visu tavās rokās. Jo es esmu izsmēlis savas spējas un visas. Ko es varēju, to es izdarīju. Un es arī tā domāju, Dievs varbūt visu laiku arī skatījās un vēroja, cik tu tāli iesi un cik tu spējas. Viņš redzēja, tu vairs nespēj, un tad sāk Dievs darboties tālāk. Jā, un dod citu iespēju. Dod iespējas, jaunas iespējas. Jo kamēr tu domā, ka tu vari, Dievs stāv malā un vērot. Un kad tu saprati, ka tu vairs nevari, tu pasaki, Dievs, es vairs nevaru. Es nevaru vairs tālāk, es nekūstu vesels, es daru visu iespējumu, es dzeru visu zāles, es ceru pie ārsta, man nepaliek vesels, es tev ieliek visu tavos, es tev paļaujos tikai vienīgi uz tevi. Un tad, es domāju, Dievs sāk darboties, nav tā? Un cilvēki saņem dziedināšu, viņi paļaujos, pilnīgi ieliek visu Dievu rokās. Es nesaku tikai par veselību, tas arī par biznesu, par citām jomām, par dzīvi. Tev ir, piemēram, cilvēkam ir kāds sapnis, bet viņš nevar viņu piepildīt. Un viņš saka, man esi vajadzīgs tu. Viņš saka, lūk, Dievam, viņš saka, es vairs tālāk netiek. Man esi vajadzīgs tu, Dievs. Tu esi man vajadzīgs. Un atnāk Dievs un sāk darboties tā dzīvē. Mums arī, es šodien runāšu par glābšanu, mums ir vajadzīga glābšana. Mums ir daudziem cilvēkiem vajadzīga glābšana. Kādam cilvēkam ir vajadzīga glābšana? Ģimenē, reāla glābšana. Kādam vajadzīga glābšanai veselības sfērā? Kādam
dažādās jomās vajadzīga glābšana. Finanšu jomās ir domāju glābšana. Viss kraks iestājies, nu, nav nekā, neiet uz priekšu. Ir cilvēki, vajadzīga glābšana, tas nozīmē vajadzīga glābšana. Un kad mēs lasām romiešu vēstu, tur gan ir teikts par vēseļu glābšanu vairāk, bet tas arī attiecas uz vispārēju glābšanu, es domāju, jo tur ir rakstīts. Jo ja tu ar savu mutē apliecināsi, ies par savu kungu un savā sirdī ticēsi, ka Dievs viņu ir uzmodinājis no miroņiem, tu tiks izglābs. Jo ar sirds ticību panākama taisnību un ar mutes liecību pestīšana. Jo raksta saka, neviens, kas uz mani paļaujas, nepaliks kaunā. Pirmkārt, te runa iet par glābšanu, te runāts par to glābšanu, kas ir savu grēku piedošanu, saprot, nu, kas ir dvēseles glābšana. Bet es saprotu, arī var to attiecināt arī uz citu glābšanu, jo visu glābšanu ietļauj arī glābšanu dziedināšanā. Cilvēks nav glābts, no kaut kādām viņam veselības problēmas, viņš nav līdz galām dziedināts. Cilvēki bieži vien nav atbrīvot no kaut kādām lietām, atkarības ir daudziem cilvēkiem visāds. Viņiem vajag izrāviens finansēs. Manam puikam, piemēram, viņš ir ticīgs cilvēks, un viņš netiek ar finansēm galā. Viņš man jau, es nezinu, ko lai iesaka, es jau lūdzu par viņu. Viņš man bieži vien zvan un prasa naudu. Tā ir. Citiem vajag izrāviens ģimenes sfērā. Jo, īstenībā, tā glābšana jau notiek jau šeit uz zemes visās dzīves sfērās mums jābūt ir glābtiem īstenībā. Tā, ka mums izglābta vēsela, tas ir paldies Dievam, viss kārtībā, bet arī citās dzīves sfērās vajag glābšana. Paredzēju, vajag glābšana. Lai mēs dzīvot tā, kā Dievs ir paredzējis, un lai mēs dzīvot par svētību sev un svētību citiem. Jo, kad mēs lasām Bībā, mums jāsaprot, ka Dievs ir paredzējis glābšanu visās sfērās, visās dzīves sfērās. Un daudz cilvēku lasa Bībeli, un es tā arī pārdomāju, nesaprot, ko nozīmē pilnīgi glābšana. Viņi tikai attiecina to vienu glābšanu uz to mūžīgo dzīvi. Un tā ir pat galvenā, protams, tas ir pamats visam, tas ir pats galvenais, jā, es tam tikai. Bet arī citās jomās vajag glābšana, pareiz cilvēkam vajag glābšana, arī citās jomās. Dažādās dzīves sfērās, un pamats, es teicu, pamats ir tā grēka piedošana, lūkšana un mūžīgās dzīvības dāvana, ko Dievs dod, tā mūžīgā dzīve, tas ir pamats visam. Bet tāpat arī glābšana vajag arī dažādās dzīves situācijās, dažādās dzīves apstākļos mums vajag uzvarēt savā dzīvē, zin kā ir. Un tā ir tā glābšana, kas mums ir nepieciešama. Mums kā kristiešiem, kas pieņem šeit, vajag īstenībā būt glābtiem visās dzīves sfērās. Nav forši, ka tu esi glābts visās jomās, bet tu esi glābts un es par svētību citiem un cilvēks skatās, bet tas nes gaismu, tas ir svētīts, tas ir laimīgs, viņam viss izdodas, viņam dzīves sakārta, viņam ģimeni laimīgi, bērniet, skolā las Bībeli, apmeklē draudzi, un skatās, o, tas ir Dieva cilvēks. Mēs to katrs gribam, negribam tā, katrs lai ir, katrs jau grib, katrs jau grib, es domāju. Un vienam cilvēkam reizi es atceros tādu piemēru, es viņu kaut kādu lasīju, kaut kādu klausījos, un es to atcerējos. Reiz vienam cilvēkam prasīja, kas ir glābšana. Un viņš bija sludinātājs Āfrikā. Tas bija arī senāk, jo Āfrikas tur ciltīs viņš sludināja. Misionārs viņš atdodas uz Āfriku un sludināja, un viņam tie cilvēki prasīja, kas ir glābšana. Lai viņš paskaidro, kas ir glābšana. Viņš tās glābšana. Cilvēki nezina, zin, kas tikko nāk pie Dieva un nesaprot. Tām Āfrikas siltīs ir sevišķi, nu, cilvēki nesaprot, kas ir glābšana. Lai viņš paskaidro, jo viņš tās, ka Dievs grib glābt, bet kas ir glābšana. Un kā viņš mūs glābs, kā tas Dievs mūs glābs, cilvēki grib uzzināt. Un tas sludinātājs, ko izdarīja? Zin, ko viņš izdarīja? Interesanti. Viņš paņēma un izlika aplī ar karstām oglēm. Uzlika aplē ar karstām oglēm un ielika vidū tārpu. Paņem tārpiņu un apkārt karstām oglēm aplē. Uztaisi tādu no karstām oglēm aplē un vidū ielika tārpu. Tārpu. Un tas tārps līda. Zini, cerpēc, viņš lienīts vienai pusē aizlien. Tur karsts ogles. Tālāk netiek. Lien atkal atpakaļ uz otru pusi. Atkal. Nekur netiek. Visu laiku tas karstās ogles priekšā. Viņš nekur nevar izlīst ārā no tās vietas. Līda un līda. Un pēkšņi viņš
vienā brīdī apstājās tas darbs, viņš nekur netiek un sastinga. Nu, sastinga. Nekustējās vairs. Un tas cilvēks paņēma un to tarpu izcēla ārā un teica, va tā ir glābšana. Viņš izcēla ārā un tā ir glābšana. Mēs, un tāpēc mēs katrā dzīves sfērā, cīnāmies un cīnīsimies, lai tiktu izglābti. Un reizēm ir tā, ka mēs cīnāmies ar saviem spēkiem, un mēs nevaram atrast izēju. Nav tā, cīnāmies, kaut kādu lietu cīnāmies, un nav izēju, nav laika kaut kādu lietu. Pilnīgi vairs nevar izturēt. Nu, cīnēs, tagad tas tāds lien visur un nav izējis nekur. Mums arī tā dzīvē, tas tā kā piemērs. Un tad mēs sakām, Dievs, izvēl cārā ar mūsu no šī apļā, kur tās karstās vogles apkārt. Izcēl mūsu ārā. Es padodos tev. Es gribu, lai tu atnāc, Dievs, paņem mani izcēl ārā. Negribas, lai tev izceļ ārā no kādas problēmas, lai Dievs izceļ, atrisina tā problēma. Mēs lūdzam, Dievs saka, Dievs, es nevaru tikt ārā no šīm apiņu, no šīm degošām ūrēm, kas mums saka, izcelt man ārā. Un Dievs nāk un izceļ. Dievs nāk un atbrīv. Tu lūdzu un viņš atbrīv. Atnāk Dieva godība, slava uz tavu ģimeni, atnāk viņa godība, slava uz finansēm, atnāk viņa godība, slava uz veselību. Un cilvēki paļaujās uz Dievu tiek brīvi. Jo tu aizvedi līdz tam punktam, ka tu kapitulē. Tas tāds arī viņš līdz visur mēģinājuši, nekur netika, bet viņš kapitulēja. Tu arī lien, visādās lietās, tur kaut kāda lieta, ko tu netika, vai lien, beigās tu padodies, saka, Dievs, es bez tevīm ārā netika. Un tu kapitulē. Un tad sāk darboties Dievs. Un tad Dievs darīs brīnums tavā dzīvē, kad tu atzīsies, ka tu kapitulē. Bieži viņš vēro, dar, ņemies, viņš tev stāv un vēro, un beigās, ka tu kapitulē, tu pasaka, Dievs, es nevaru, es paļaušu uz tevi, es ieliku visu tavās rokas, Dievs, ņem mani, ņem, dari visu ar mani, ko tu vari izdarīt, es ieliku tavās rokas visu, un Dievs sāk darboties. Un man tā bija arī, kad es biju narkomāns, ja man arī tā bija, es netiku ārā no tās bedres. Tur mēģināju, tur visādiem ārstiem brauc, visādām slimnīcām, kā ne. Dievs izvēl kārā, beigās es padievos, es teicu, es nevaru kaut gan, man tur sievieti nāc vien un pastāstīt, ka man, kur man jāiet un kā, bet es paklausīju un es padievos Dievam. Es teicu, ja tu Dievs esi, ja tu man atbrīvos un dziedinās, es tev kalpošu visu savu dzīvi. Viņš arī atbrīvoja. Tāpēc, kā es padievos viņam, es teicu, Dievs, ja tu esi, tu man palīdzies, man atbrīvos, es tev kalpušu. Es nevaru tikt vaļā no tos, es patīc tām lietām, no tā atkarības. Un tā ir. Dievs glāb mūs. Un es domāju, ka Dievs darīs brīnums katra cilvēka dzīvē, kas pašaizliedzīgi kalpos Dievam. Kalpos, un kam kalpos? Cilvēka glābšanā. Cilvēka glābšanā. Jo mēs katrs esam Dieva darbinieki, saproti? Kad tu pieņem Jēzu, kad tu nožālo grēku, pieņem sirdī Jēzu, tev iemājo svētais gars, tu kļūst par Dievu darbinieku. Un tu sāc kalpot cilvēkiem, lai viņus izglābtu, lai viņus aizvest pie Dievu. Un tad Dievs darbojās tavā dzīvē. Viņam tad tu patīc. Viņš tev esi satrudņīgi tvai. Viņš ir tā, tu esi darbinieks, tu viņu kopā strādā. Tu esi cilvēks, ko Dievs ir atradis šajā pasaulē. Un tas ir jāpieņem tavā sirdī. Jāsaprot, ka Dievs tevi atradis šajā pasaulē. Ziniet, ka mums katru ir vieni, kas ir ar Dievu, ka tev ir atradis Dievs. Tev arī ir atradis Dievs atrast. Tu meklē, nevarēji viņu atrast, un viņš tevi atrada. Dievs atrada. Dievs tevi atrada. Dievs tevi izredzēja, zini? Izredzēja Dievs. Gribas, lai visi būtu izredzēti, varēdz, lai visi. Dievs tevi atrada. Jo Jēzus to mums arī teica, ziniet, un tie vārdi ir jāpieņem sirdī, ko Jēzus teica, zin, ko Jēzus teica mums? Jā, Evangelijā 15:16 teica, ne jūs man esat izredzējuši, bet es jūs esmu izredzējis. Jēzus teica, es jūs esmu izredzējis.
Ne jūs mani izredzējāt, bet es jūs esmu izredzējis. Un iespējams, ka tu Dievu nekad neatrast. Bet pats Dievs mums atrada, iedomājies. Un tāpēc viss gods un slava Dievam, ka viņš mums atrada. Iedomājies, ja es teicu, ne jūs mani esat izredzējis, bet es jūs esmu izredzējis. Zini, kāda privilēģija īstenība, ka tu esi izredzējis? Nu jau viss ir izredzēti. Es nezinu, kā tas viss notiek. Kā tas viss ir darbojas, bet nu tā. Jo Dievs mūs atrada, izredzēja mūs. Viņš apžēlojās par mums. Paldies par Dievu žēlastību. Viņš apžēlojās par mums. Mēs jau nebijām baigie pareizi un kārtīgi. Un arī šobrīd varbūt pat neesam. Bet Dievs žēlo mūs, apžēlojas un Dievs mūs izredzēs. Un tālāk ir teicis, lasam tālāk. Un es, tas Jēzus, jūs cilvēkus nolicis, ka jūs ejat un esat augļus un jūsu augļi paliek. Šie vārdi nu, kā tāds stūrakmenis, kā, jo Jēzus teica, es jūs esmu nolicis, lai jūs ejat un esat augļus, un jūsu augļi paliek. Tie augļi, lai paliek vienmēr, lai tu nesi augļus, lai tu glābi cilvēks, lai tu nesi augļus Dievam. Dievs tevi ir izredzējis, lai tu to darītu. Sapratāji? Jā. Viņš izredz tāpat, viņš neizredzēja, mēs sežam glaznīcas sola un nekur nedarām. Viņš mums izredzēja, mēs darbojamies ar viņu kopā. Lai mēs darbojamies. Un tālāk tie vārdi, ko viņš saka, tie īstenībā šokē. Mani šokē, tie tālāk. Zinu, ko viņš tālāk saka? Jo visu, ko jūs tēvam lūksiet manā vārdā, viņš jums dos. Kad tu iesi un darīsi to, ko Dievs tev liek, tu nesīsi augļus Dievam, tad tu varēsi lūgt visu Dievam un viņš tev visu dos. Kad tu glābs cilvēks, tad Dievs tev visu, ko tu viņam prasīs, arī dos. Kad tu kļūsti par viņu darbinieku, viņš saka, Bībele ir rakstīts, jo visu, ko jūs tēvam lūksit manā vārdā, viņš jums dos. Un tāpēc Dievs jau tā Bībelē saka, viņš saka, kad tu darīsi to, ko es tev saku, kad tu zinās, kāpēc tu esi izredzēts, tu tā teici, tad Dieva godība, Dieva slava atnāks tavā dzīvē, un ko tu prasīsi, Jēzus vārdā tēvam, kas tev vajadzīgs, viņš tev palīdzēs un izmainīs tavu dzīvi un dos tev visu. Jo Dievs nekad, es domāju, savus apsolījumus, ja nu, nav tāda reize, ka Dievs netur savus apsolījumus, saprat? Dievs vienmēr tur savus apsolījumus. Viņš nepārkāp tam pāri un nelauž Bībeles, tas rakstīts un nemainās. Bet viss, kas tu rakstīts, tas tā ir. Tu pieņem, vienkārši tev iepieņem. Dievs dod atbildi. Un Dievs tev arī, es domāju, Dievs arī nepras mums, kāds tu esi cilvēks, labs vai slikts. Dievs nepras. Vai perfekts vai ideāls. Nevainojums vai esi nepilnīgs. Ja tur tā rakstīts, tad tas tā arī būs, saproti. Jo tur ir rakstīts, ej un dari Dieva darbus, esi, un esi tajā uzticams, un Dievs parādīs savu godību par tavu dzīvi. Tā viss ir Bībelē rakstīts. Jo Dievs grib caur mums glābt cilvēks. Viņš jau grib caur mums darboties un glābt. Ziniet, kad Dievs un eņģeļi īstenībā nesludina. Viņi runā uz tev iekšējā būtība, ja? Bet viņi nesludina. Zinu, ka ne Dievs, ne eņģeļi nesludina. Tu esi par nākošais pastāstīts, tas ir pārāk garts, vai būs. Bet īstenībā tur ir rakstiet no Bībele, kur par Korneliju. Atceries arī, kur mēs klausījām to Bībele, kur mēs lasījām Bībele, kur teica, kad eņģeļs atnāca, viņš Korneliju sūtīja pie Pēteri. Pēters viņam sludināja, jo eņģels nesludināja, zin? Pēters sludināja tam Kornēlijam par evaņģēļu vēsti. Jo Dievs nesludināja evaņģēļu, un arī šitie eņģeļi nesludināja. Mēs cilvēki sludinām, mēs esam instrumenti. Mēs ejam un cilvēkiem stāstam par Jēzu, mēs stāstam evaņģēļu, zin? Mēs ejam pie cilvēkiem. Dievs no debesīm nenāk, un tev nesludina. Vai tad viņi nerunā caur mums? Nu jā, bet caur mums, bet tu jau runā ar savu mums.
Tu jau sāk. Mēs jau gribam domāt, ka Dievs runā ar mani. Nu labi, bet tu jau runā reāli, jau tu vienalga pats runā. Nu tā, jā, nu tā, jā, mēs tā sakām, bet nu, mēs, un es ticu, ka mēs katrs varam izmainīt šo pasauli, saprot, katrs varam izmainīt, nu, kaut kā daļa, ne, visu mēs to visu globālo pasauli, visu to izmainīs, visu to, bet mēs katrs varam kaut ko var izdarīt šajā pasaulē, labi. Izmainīt pasauli. Bet zin kā, viss, kā mēs izmainīsim pasauli, es sapratu, izmainīsim apkārt visu to vidu, kad mēs paši sevi izmainīsim, pareizi? Papriekš esāk ar sevi, jāizmainīt sevi. Un kad mēs nododamies Dievam, tad arī notiek šie brīnumi. Dievs dara brīnumus. Un es saprotu, un es arī, kad es nu, pārdomāju šonēdē, es zinu, ko es sapratu, ka Pati galvenā atslēga visā kristietībā ir cilvēka glābšana. Tā ir atslēga visam atbildēm. Ja tu, es domāju, ja mēs darīsim visu iespējamo cilvēku glābšanā, tad gan mūsu personiskajā dzīvē, gan garīgajā dzīvē, gan dvēseliskajā visā dzīvē, gan fiziskajā ķermenī, visos dzīves apstākļos, visur, es domāju, Dievs sāks darboties. Dievs sāks darboties visur. Viņš nāks tev ar savām svētībām, tev svētīs, un tev viss būs. Viss tev pie... Un tu būs laimīgs, un tu būs Dieva darbinīgs. Un visu, ko tu prasīs, Dievs tev dos. Tu esi redzējis tāds cilvēks, kam viss Dievs dod visu. Viss dod. Es redzu, es ļoti svētīju. Es esmu redzējis dacīta. Jā? Jā, dacīta ir viss, ko viņa palūdz viss. Jā, jā. Es arī, jā, jā. Jā, viņa ir evaņģelizē. Viņa evaņģelizē. Jā, tāpēc ir atslēga. Jā. Tas ir liels gods, kad Dievs tev visu dod, kad viņš tev dod atbildību, un viņš uz tevi runā. Ziniet, ka Dievs uz tevi runā. Tas ir liels gods, ka Dievs uz tevi runā. Patīk, ka Dievs uz tevi runā. Uz manim sāk runāt pēdējā laikā diezgan. Man vienlaik nebija tā, ka runāja. Bet ir cilvēki, kam Dievs neko nesaka, ziniet? Cilvēki, kam Dievs neko nesaka. Man viņš sit, viņš nesaka neko. Un Dievs tev dod, a ziniet, kas ir forši, ka Dievs tev dod redzējumu. Un Dievs dalās ar savu redzējumu. Protams, tas redzējums, lai ir atbilst Dieva redzējumam. Tā ir privilēģija. Iedomājies, pats Dievs dalās ar tevi. Ar savu sāpi, ar savu atbildību. Par neglātām dvēselēm. Iedomājies, pats Dievs atdeva savu vienpiedzimu šo dēlu Jēzu. Par mums. Iedomājies, kādas sāpes viņam bija jāizcieš. Un kādas. Domā, ka viņam ir viegli atdot savu dēlu par mums. Kā jūs domājat, viegli ir Dievam atdot savu dēlu. Viņš dārgu cenu samaksāja dārgu par mums. Vienmēr, viņš atdeva, viņam sāpes bija. Un viņš pat novērsās no Jēzus. Atceries, kad Jēzus ir krustā, un viņš Jēzus tevi bļāva uz tēvu tēvs. Un pats es, ka viņam bija tik milzīgi saps, ka viņš jau ir nostur, un ka viņš bļāva tēvs, un tēvs novērsās no viņa tad. Lai tik piepildītu te rakstu. Viņš nepalīdzēja, nenoņēja viņu no krusta. Viņš, jā, tēvs, bet vēl, nu, nenoņēja viņu no krusta, viņš nomira. Kaut viņš sauc uz tēvu, tad ir. Viņš pie krusta sauc uz tēvu, lai tēvs, šo es nespēju izturēt, viņš bļāvā tēvs novērsas, nenoņēja. Viņš jau, Dievs varēja viņu noņēt no krusta, un viņš varēja turpināt dzīvot, viņš arī nenomirt. Bet Dieva plāns bija, lai viņš nomirst un lai viņš nomirst un lai viņš par mūsu grēkiem pilnībā izsieš šis mūtnīts galam un lai viņš augšām ceļās. Pēc tam tādi Dievs izdarīja visu līdz galam. Kaut vai, kaut, es domāju, viņam bija grūti to visu redzēt un izcīst pašam Dievam. Tā kā forši, ka Dievs dalās ar savu sāpu ar tevīm. Un arī par šīm dvēselēm neglābtam. Un zinu, ko tas arī nozīmē, Egri, tu zini, ko tas nozīmē?
tas nozīmē, kāda cena mums ir jāsamaksā par šo cilvēku glābšanu. Jo Dievs redz, kādu cenu mēs maksājam par šo cilvēku glābšanu. Ziniet, nav viena. Ir viegli atpienest cilvēku pie Dievu. Nav viena. Dievs vēro, kādu cenu, cikai, kādu maksās par tiem cilvēkiem, lai viņi tiek izglābti. Ko tu dari? Ko tu dari, lai šie cilvēki tiek izglābti un piedzimts no augšības? Un Dievs vēro. Un viņš to palīdz, protams, un atbalsta, bet viņš arī vēro. Viņš redz, kā cik tu esi neatlādīgs, kā tu dari, ko tu dari. Jo tur jau ir rakstīts, ne jūs mani esat izredzējuši, bet es jūs esmu izredzējis. Un jūs nolicis, lai, ka jūs ejat un esat augļus. Un jūs augļi paliek, jo visu, ko jūs tēvam lūkst manā vārdā, viņš jums dos. Ja tu glābsi cilvēkus, visas tavas vajadzības tiks apmierinātas. Visas tavas vajadzības tiks apmierinātas. Mums jābūt ir Dieva darbiniekiem cilvēku dvēseļu glābšanā. Mūsu mērķim, īstenībā kristiešiem, jābūt ir cilvēku dvēseļu glābšana mūžīgai dzīvē. Tas ir mūsu pamats, kas mums ir kristiešiem jādarīst. Mēs nevaram būt reliģiozi kristieši, kas sevi pagaļu baznīcā un domā tik par sevi. Man bija kaimiņos tādi reliģiozi kristieši, tāpēc es zinu šī. Es, kad dzīvoju stendērā, man kaimiņos bija luterānītis, ja, tāds divas sievas. Es viņām nepārmu, viņas katru svētdienu brauc uz baznīcu. Es blakus durvīs dzīvoju. Un es jau biju narkomāns, un man bija galīgi slikti pa dzīvu gāju. Nu, briesmīgi es dzīvoju. Nu, jā, es pasaku, man tās sievietes, tās, kas gāju uz to baznīcu, nereiz neteica, ka man vajadzētu uz draudz aiziet, ka man varētu palīdzēt Dievs, ka man ir iespēja izglābt. Viņa man visu laiku sodīja un teica, tu tāds, tāds un šitāds. Viņas man nereiz neaicinās dievkalpojumiem, nekad neteica, ka man kaut kas var pēst un nezināja, ka ko vai tādu. Viņas man nekad to neteica fizikas. Katru svedienu brauc uz savu baznīcu luterāņu, kur viņas tur brauc, tur viņas tur mierīgi dzīvoja. Bet man viņas par Dievu neko nestāstīja. Es domāju, nav labs piemērs, jo es domāju, ka mums dzīves mērķim jābūt ir cilvēku dvēseļu glābšanai. Viņām vajadzēja man stāstīt. Un kāpēc varbūt viņas lūdzās baznīcā pa jums? Bet, rāk, un, tas ir sots. Bet viņām vajadzēja kādu vārdu, es mums pateikt kaut kādu, dot kaut kādu cerību cilvēkam. Un kaut kādu redz, ka cilvēkam galīgi. Nu labi, es nenosotu neko, bet nu, es saku tāds piemērs. Es tā nedomāju, ka tā ir forša darīt. Es domāju, ka Dievs tā negrib. Dievs mūs ceļ un pacels tādā līmenī, kādu mēs būsim pelnījuši. Jūs nesat aizbraukuši ciemos pie viņām? Tās ir viņas ir nomierinātās tāmas. Vienu pārku devinu. Bērni ir palikuši. Bērni ir, jā. Es protu ciemos Es domāju, ka... Es domāju, ka mums pietiek sevi ierobežot un pietiek mums sevi piesaistīt pie šīs zemes. Saprot? Jo Dievam priekš mums ir vairāk, nekā mēs spējam to iedomāties. Ne? Dievam priekš mums ir liela mēta. Viņš var vairāk tev dot, nekā tu prasi un sapņo. Viņš var vairāk, zini, cik viņš var daudz tev dot visko. Un tikai atdzīvo ar viņu sapni. Un lai Dieva sapņi būtu arī par taviem sapņiem. Un mums jāsāk... apzināties un to katram cilvēkam, tiem pārzīstiem un tuviniekiem, es domāju, līdz saprast, kas ir mūžīgā dzīvība, ka vispār ir tā mūžīgā dzīvība, saprot, līdz saprast. Jo katrs no mums būs mūžībā, pareiz, katrs no mums būs mūžībā, tur vai tur, bet kaut kur viņš būs. Nu, bet kas, katrs jau kaut kur būs, jo mēs visam radīt mūžīgā eksistencē. Katrs no mums tur būs? Bet mēs būsim debesīs, tas ir toču, mēs visi būsim debesīs. Bet iedomājies arī, es tā padomāju, iedomājies ar vienu cilvēku Ādamu, ienāca pasaulē grēks, ja? Un iedomājies viens tas cilvēks Ādams inficē visus cilvēkus. Visus cilvēkus inficē. Un viens cilvēks Jēzus, iedomājies, viens cilvēks Jēzus atnāca, un viņa asinis bija pretlīdzeklis. Izlasīt, zinu, kas ir viņa asinis? Antidote, tas ir, es internetēju, antidote, pretlīdzeklis. Antidote. Un kas pieņem Jēzus asinis, tas bija dziedināts.
un kas pieņem Jēzus asinis, tas sāk to cilvēku, Jēzus sāk dziedināt, saprot? Jēzus asinis. Viņš pieņem dziedināšanu, tas cilvēks tad pieņem dziedināšanu. Un viss turpinās, saprotiet, kas ir, kāda ir pozitīvisms, ne visais izstāstīt. Jo ir cilvēki, kas ir no Sātana. Ziniet, ka ir cilvēki ir no Dieva, un ir cilvēki no Sātana. Aigā pats zina, redz, ir cilvēki no Sātana, mēs esam saskārši. Ir cilvēki reāli, kas ir no Sātana. Viņi tikai ļaunri darīt tev. Viņi visi iespējami, es stāstīšu visu, man kāds pats stāstīt, ko viņi dara pat tie cilvēki. Pat roku tur ir sūdiem apsmērīt ar mājās, pat un attaisni tā smirdi rokas. Pakakā pie mājas stūra un aiziet apsmērīt ar roku, ar mēslī. Tāpēc, ka tas kristietis un sūdiem, man es ne nāku, iegrābu, ak, diez! Ha, jā, vajag, no sūdiem ir luterāņi. Es pat zinu, kas tas tevies pieķie, pēc tam tāds, es nestāstīšu, tā ne cilvēks. Viņa jālūtās, jā. Ir cilvēki no Sātana, no čūskas, kas tur bēdens vārzā, saprot? Bet ir cilvēki no Kristus, nav tā, ir no cilvēki Kristus. Skatieties, tie cilvēki, kas ir no Sātana, Sātana viņi atnāk tavā dzīvē, nu var atnākt tavā dzīvē, tavā ģimenē un ietekmēt tavus bērnus, pareizi? Ai, jau zini, mātiņi ietekmē, tie, kas ir cilvēki, no, kas nav no Kristus, kas ir no Sātana. Viņu ritīgi ietekmē, cilvēki ved uz tām lietām, pareizāji stāsti, ka Dieva nav, tad viņš kam tur reik, klausies tās muļķības, ritīgi cilvēki ietekmē. Citīgi Sātans ar cilvēkiem runāt. Man kādi man bija māte. Ietekmē, veseli ģimenes koku var ietekmēt, iedomājies? Jā. Viens cilvēks var atnāk un ietekmēt veseli. Un ietekmē, viņš var ar savu ietekmi var ietekmēt visu savu ģimeni. Viss savs pēcnācējs pēc tam, kas viņam dzīves, viss savs bērns, kas viņam pēc tam dzīves, tam, ja viņš neatgriezīsies un nenožēlos, to nesapratīs. Nu, paudze viņam sekos viss tas līdz, ko viņš neapzinās tas cilvēks. Un viss viņa aizies pazrušanā, viss tie viņi ir radinieki, viss tie. Viņš ietekmēs vesels ģimenes koku, vesels dzīves koku, šo ietekmē, viens cilvēks. Tā kā Ādams ietekmē visus, viens pats cilvēks ietekmē. Impisē visus. Un viens cilvēks var pretēji, kā visus darīt svētīts pareizi. Jo viens cilvēks var atnākt lāsts uz visiem. Uz visu ģimeni var atnākt lāsts. Un ziniet, ka tie cilvēki, kas dzīvo zem šī lāsts, viņi bieži vien arī, nu, viņi arī, viņiem bieži vien arī priekšlaicīgi nāvē. Jā, ātri numirsties bieži vien. 50 gados, 40, viens pēc otras, tēvs, māte, bērni, viss. Un visiem visādi slimības tur, visiem pēc pauži no pauzi, tas ir lāsts par. Es jums izskaidros, no ko viņš rodas un kā tas viss ir apmēram izskaidros. Bet, un viņiem priekšlaicīgi nav daudziem, saprot, kas ir zem šī lāsts. Bet padomājiet par ticīgi cilvēki. Viņa galvenais uzdevums, mūsu galvenais uzdevums, būt cilvēkam. Es saku, ticīgi ir izķepurvojās. Jā. Mēs esam ticīgi, zinu. Mēs esam kā, nu var teikt, kā Jēzus, kas atnes dziedināšanu un uz visu savu dzimtas koku, zini? Ziniet, ka tu pieņem Jēzu, tu atnes visu dziedināšanu, viens pats, tu atnes dziedināšanu visu savas ģimenes koku, uz visiem saviem bērniem, mātēm, radiem. Un viens pēc otru sāk lāties, saprot, tu, kad nāc pie Dieva, tu nožēlo grēku pieņem Jēzu un tu atnes visu, uz visu savu dzimtu svētību. Tas, kas ir no Sātana, tas atnes lāst uz visu savu dzimtas koku, kā tu, kad es, nu, pareizāk no Jēzu, tu atnes svētību uz visu savu dzimtas koku. Es jau pats pēc sevi jūs zinu. Man arī bērni viens pēc otru sāk lāties un paliek savādā, kas bija agrāk arī. Narkotikas lietu, mēs tādi iet sportu un atzīmē, ka patīk dievkalpēm, tur tieksīši liek un sāka par mūžīgo dzīvību, sāka runāt. Viens puika Ukrainā tur kalpot Dievam, ja viet uz draudz. Sāka svētības nāja par vistāls dzimtas, pamazām, par vistāls dzimtas kod, kad no viena ticīt cilvēku, no manīm, vienmēr no viena. Un ja es to nebūtu pieņēmis, es nebūtu izglābt,
par mani zins, ko tas viss nebūtu. Un es pats jau nemaz nebūtu, es jau pats būtu beigts. Iedomājies, viens ticīgs cilvēks, un zin kā, citreiz, ir tā, ka iedomājies, ja, ir kāds cilvēks, kas lūdzas 10 gadus par kādu vajadzību. Ja. Un Dievs viņam neatbildu, neatbildu, neatbildu. Es zinu, tāds arī gadījums. Es to gan esi lasījis, tas nebija saistīts mani. Viņš gavē, viņš lūdzas, lūdzas, un Dievs viņam neatbildu. Saprotu? Jūs pēc padomuši, kāpēc Dievs neatbildu? Viņš lūdzas, gavē, gavē, lūdzas, un caurām dienām tur lūdzas, nemaz. Un tikko tas cilvēks, viņš sāk glābt citus cilvēkus. Kamēr viņš to nedarīja, viņš tur lūdzas, ņēmās, nekas nenotika. Kā viņš sāk glābt citus cilvēkus? Dievs sāk svētīt viņu un sāk atbildēt uz visām lūkšanām. Kamēr viņš to nedarīja, viņš tur lūdzas, lūdzas, nekas nebija. Es tādu piemērs vienu cilvēku liecināju, ka viņam tā bija, viņš nesaprot, viņš lūdzas 10 gadus. Un kā viņš sāk glābt cilvēkus, viss sāka dziedināšana par viņu dzīvi atnāca, sāka viss vajadzības, Dievs apmierināt sāk viņu dzīvē un viss vērtības. Viņam atnāca svētības. Un daudz kristieši to nezina šodien. Tā ir vienkārši nezināšana. Nav neviens, kas to pasaka, zini. Kā jūs domājat, uz ticīgi cilvēki var būt lāsts vai nevar būt lāsts? Uz ticīgi cilvēki. Pat. Jā, bet es arī, nu, to ir pastāstīšu, kā tas viss un kā es domāju. Bet es ir runājis ar mācītājiem, pat ar mācītājiem. Es ir runājis ar mācītājiem, pārrunājis ar mācītājiem, kas saka, ka nevar. Tā ir daudz mācītājiem. Un arī saka un tā domā. Es pat internetā jūs klausies. Citi saka, ka var un citi nevar. Saka, ka nevar. Bet es parādīšu, kā tas viss ir. Paši raksti saka. Paši raksti, ko saka. Paši raksti saka. Tā kunga gars ir uz manis, jo viņš man ir svaidījis sludināt prieka vēsti nabagiem, sludināt atsludināšanu cietumniekiem, akliem gaismu un satriektos palaist vaļā un pasludināt mūsu kunga žēlastības gadu. Tas ir Lūkas 4.18 un arī Jesajas 61.1. To Jēzus sludināja. Tā kunga gars ir manis, jo viņš ir uz manis, jo viņš mani svaidīs slunāt prieku vējas nabagiem. Tas arī attiecas arī uz mums. Tas ir teikts ticīgajiem, saprot? Jēzus, kad to sludināja, viņš sludināja to tenī templī, viņš iegāja tenī draudzē, sludināja to ticīgajiem. Jebkura atbrīvošana, klausieties uzmanību, jebkura atbrīvošana, jebkura dziedināšana, jebkura maize, nu, kā Jēzus toreiz nosauca, piedēt ticīgiem cilvēkiem. Jebkura dziedināšana, jebkura atbrīvošana īstenībā piedēt ticīgiem cilvēkiem. Jo, zini, saprot, no neticīgas cilvēka tu ļauno gāru neizdzīs. Saprot? Tu no ļauno gāru, no neticīgas neizdzīs. Uz kādu pamatu tu vari dzīt no viņa ļauno gāru? Saprot? Ja jau viņš piedaras, nu, ne Dievam, viņš piedaras, ko tu tur no viņa dzīs? Viņam atnāks atpakaļ. Tie jaunie gari vēl 7 paņems līdz, kā Bībele saka, vēl sliktāk būs ar viņu. Ja tu no neticīgi cilvēki izdzīs jaunos garus, es arī šitādu kļūdu izdarīju, paliek ļoti slikti ar to cilvēku. Es nezināju, tas bija man nezināšana, piedot Dievs. Es tā izdarīju un tik slikti palika ar to cilvēku. Nedrīkst no viņa dzīt jaunos garus, kamēr cilvēks nav pieņēmis Jēzus, kamēr viņš nav nožaskaidrīt grēku, nožās lūkšanu nav kļūst par ticīgi cilvēku. Viņa nedrīkst no viņa dzīt jaunos garus. Vēl sliktāk būs, jo viņš jau nav pamata, nevēl pat tiesības no viņa dzīve. Un kas tad ir, ja cilvēks noskaita grēku nožēlas lūkšanu? Tenēram ir mātiņš noskaita grēku nožēlas, nu, cilvēks, kas noskaita grēku nožēlas, kas ar to cilvēku notiek? Viņš kļūst par ticību, par viņš pieņem Jēzu, ja nav sirds, viņš to izdara. Viņš apzināt noskaita grēku nožēlu un pieņem sirdī, ja viņš kļūst par ticību. Un tad, kad tas cilvēks kļūst par ticību, tad viņu var dziedināt. Tad, kad viņš ir noskaitījis šo grēku nožēlas lūkšanu, tad viņš tiek atbrīvots pareizi. Tad mēs lūdzam par dziedināšanu. Un tad tie lāsti tiek salausti. Bet vispirms vajag noskaitīt šī grēku nožēlas lūkšana, lai tu no cilvēka dabūtu pilnīgi atbrīvošanu.
Tad viņš turpina paliek pa kristieti, bet dēmoni vēl viņa iekšā dzīvo. Jā. Tā es jau teicu, kā ticīgam cilvēkam var būt lāsts? Es biju pastāstījis, kā ticīgam cilvēkam var būt lāsts? Es ticu, ka arī ticīgam cilvēkam var būt lāsts. Vajag atbrīvot viņu no to lāsts. Viņš ir pieņēmis Jēzu, ja? Bet viņam vajag atbrīvot no lāsts. Zin kā? Un arī, jo es tāpat teicu, kā viņam var būt lāsts? Piemēram, finansiāls lāsts, kā var būt ticīgam cilvēkam. Viena lieta, kā ticīgam cilvēkam rodas lāsts. Viņš zog no Dieva desmito tiesu, piemēram. Ziniet, kad cilvēki zog no Dieva desmito tiesu? Bībelē rakstīts, ka tie cilvēki, kas nemaksā desmito tiesu, viņi ir zem lāsta. Nav Bībelē rakstīts. Izlasiet tur Malakijas grāmatā, tur. Kas notiek ar cilvēki, ja viņš nemaksā desmito tiesu. Tur tā Bībelē rakstīts. Un cilvēks ir zem lāsta. Tāpēc, ka viņš ir ticīgs. Cilvēks, viņš apzog Dievu, un tu teici, tu tā rakstīts, pareizai, ka katram ticīgam cilvēkam īstenībā jāmaksa desmitā tiesa, un tā. Tā ir. Un es, kad biju, piemēram, Bībeles koledžā, jā, es biju Ukrainā, divus gadus biju Bībeles koledžā, tad Bībeles koledžā, es klausījos lekcijas, par ticības lietām, un sapratu, ka visa pasaule īstenībā zem ļaunuma. Ziniet, visa pasaule zem ļaunuma. Jo arī es izlasīju to Bībeli, 1. Jāņa 5.9. rakstīts, mēs zinām, ka esam no Dieva, un visa pasaule ir grimusi ļaunumā. Ziniet, mēs tā esam no Dieva, bet visa pasaule ir grimusi ļaunumā. Un es agrāk domāju, zinu, ko es agrāk domāju, kamēr es nebija tādī koledžā, es izstāstīšu, ko es agrāk domāju. Es agrāk domāju, ka ļaunums ir slikta cilvēka rīcība, tikai slikta cilvēka rīcība, dusmas, tur nājas, kaut ko izdara, ka tas ir tas ļaunums tikai. Bet zinu, ka Dievs man pateica, kas ir ļaunums. Dievs man pateica, ka ļaunums ir cilvēka dēmoniska ietekme. Ļaunums ir dēmoniska ietekme uz cilvēku, un kas garīgi izpaužas. Un ziniet, kā atnāk tas ļaunums cilvēku dzīvē? Kā var atnākt? No iedzimta grēka un lāsta. No iedzimta grēka lāsta var atnākt. No iedzimta, lai lāsts atnāk. Ziniet, cer, kuriem vēl var atnākt lāsta cilvēku? Es pēc no sākuma par jums ar to runāju. Cer horoskopiem var atnākt lāsta, ziniet? Cer ezotēriku, maģiju, zīlēšanu, izsaucot mirušo garus. Ziniet, ka bērni arī spēlēs un izsauc un šo kārtu, vajag pats stāstīt. Bija tā? Jā. Viss arī vienreiz piedalījās savā pasākumā sešanas. No to vajag atteikties no tiem visiem. Un tas bija vienīgā. Jebkurš okultisms, jebkura okulta lieta, cilvēku var izraisīt lāstu par viņu dzīvi. Saprot? Jebkurš okultisms. Un es... Un es to visu laiku nesapratu, un es tagad, tad, kad es tieku koledžā, tur atceries, aiga, mēs bijām aizbraukuši, tur viss par to sludināju. Bet es agrāk domāju, ka viss atnāk cilvēka grēka rezultātā. Es domāju, ka visas, nu, nebūšana, viss tas ļaunie gari, viss dēmoni atnāk tikai, ka tu grēko, ka tu grēko, ka tu grēko, ka tas viss atnāk. Protams, arī tā atnāk, bet tas nav tikai tā, saprot? Es domāju, ka jebkura slimība ir paša cilvēka grēka sekas, es tā domāju agrāk. Sagrēku ir un sots, sagrēku un sots, es tā domāju. Un pēc zinu, ko Dievs man parādīja tur Ukrainā, ko man parādīja. Ka cilvēks var arī nesagrēkot, viņš var nemaz nesagrēkot, bet sagrēkot kāds var no viņa senčiem. No viņa senčiem, no priekštečiem, saprotis? Un lāsts atnāk sataviem senčiem tavā dzīvē. Tu piedzimsti ar to. Pareizai, par paudžu lāsts, viņš seko no paudzes paudze. Un seko par tavu dzīves koku, tas lāsts. Nav redzējuši, ka tā nomirst daudz cilvēku 40 gados ar vēzi. Vecais tēvs, vecā māte nomirst, vienā vecumā. Un pienāk tā cilvēka, tā mazbērna, tas laiks 40 gadu, viņam arī jau simptomu, vēžu simptomu parādās. Kā tas viss ir? Ka es jums izstāstīju. Klausieties, tevi. Dažs jaunums, ko jūs tad nezināt.
piemēram. Nu, varbūt daži zini, bet daži nezinu. Klausies, ar ko ir sagrēkojis bērns, piemēram, bērns, maziņš bērns? Vot ir lāsts par bērnu. Ar ko viņš ir sagrēkojis? Tas ir vecāk. Tu šeit stāt, tad jūpēc kaut ceļ visi. Nu, tā teikti bērni, viens pēc otru dzimstu, un visi pareizēji, visi nav labi. Man, tiksim, vecāki kaut ko turpina sliktu darīt, un nesaprot. Bērns cieši, jā, bet viņi nesaprot, ka vainē viņi. Un viņi turpina uz priekšu. Jo, zini, kā mēdz būt, paklausies, Marika, zini, kā mēdz būt, kad reizēm ir tā, ka bērns ir maziņš, jā? Un vecāki izsaka sliktus vārdus bērni, zini, slikti, izsaka slikti. Es neteikšu tāds kāds vārds, bieži vien saka, nu neteikšu tos vārds, bet kurš mamma saka bērniem, saproti? Un ar ko ir sagrēkojis tas bērns? Mamma pati var uzlikt bērnam vārds. Ziniet, kad viņa tur to bērnu visādi, no, ka mamma ar vārdiem nu, nolādē par bērnu, ziniet? Ir kad, ne, es saku, ne, visiem tāds mammas. Bet ir, ir, ir. Slikti runā, tēts un mamma var slikti runāt, un atnāk valsts bērnu dzīvē. Un ļaunie gari atnāk ar caur šiem vārdiem. Saprot, mēs atveram ļauniem gariem durvis, kad mēs pasakām tos vārdus. Un, bet viņš jau bērns nav sagrēkos, saprot. Klausieties vēl. Ar ko bērns, piemēram, sagrēkos, kas piedzīvojas, piemēram, bērnībā bailes? Un viņā ienāk dēmons. Zin, kad bērnā var ienāk dēmons arī no bailēm. Viņš sabīstās kaut kā, viņš pareizēja, aiks sabījās un dabūši tādu slimību. Sāc dzirdēja maz bērns par to slimību, domāja to, pieņēma to un saslima. Ienāca ļaunie gari un viņa palika slima. Nebūtu tā noticis, ja viņa nepieņēma to un nedzirdēja tos vārdus, ko viņš kaut kur. Un bailes tāpat par no suņiem, es zinu, ka cits no suņiem sabīstās, un visu mūžņiem bail no suņiem, kamēr viņš netiek atbrīvots. Viņam viņš pietas un man bija pēc tās pazīstams puises, viņš ir liels un spēcīgs, ka viņam pienācas mazs sunīts, viņš visām drēbēm ūdenī metās iekšā. Mazs sunīts viņam pieskat, viņam bail tā no suņiem, es biju smieklīgi, liels augumā tāds, šie raugi mazs sunīts, viņš krājas bailēm ūdenī iekšā visām drēbēm, rudenī vēl gan augsts. Tā, bet es tiek maziņi pretīgākoši nekā tie lieli. Nu jā, jā, bet es saku, nu, nu tas jau nav veselīgs bailes. Ir jau, protams, veselīgs bailes, bet nu, es, tas ir. Es domāju, ka mēs atveram arī ar durvis, redzi caur vārdiem, caur bailēm, visādi, nu, visādi būtu. Ar ko ir vainīgs, piemēram, meitene, kas, piemēram, iet mājās un kaut kā piedzērušies, piemēram, jaunieši, viņi ievēl kaut kādā pamestā mājā, tad treptelpa un izvēro. Ko viņi mani par mietu? Viņam nav neko grēkojas. Te ir normāli mājas. Ko staigā tik vēli vienu? Nu jā, ko es neko. Kā tad cilvēks var zināt, viņš iet vienkārši pa ielu un visādi taču gadās. Lai iet uz baznīcu, nevis vakarā. Jā, nē, nu tas tā nav smieklīgi, bet nu. Un cilvēka ienāk ļaunie gari, un viņa visu dzīve ir, tad cilvēki nav forši viņa dzīvēs. Un dzirdēt, ka daudz cilvēki ir tādi, kam tādi visādi notikumi ir. Un bieži vien, nu, arī pie mūsu atnāk mājas grupiņā, atnākuši cilvēki mūsu mājas grupiņā, ja, un uz lūkšanām, un tad es ticīgos cilvēkos, un viņos ir dēmoni, vai atbrīvošana, ticīgajos, kaut kādā dzīves jomā un sfērā, pareizai. Un viņi nav pat izdarījuši grēku, tie cilvēki, bet ir cita apstākļa. Un, jo citi, piemēram, sāk nodarboties ar biznesu, saproti, zin kā var būt arī. Cilvēks nodarbojas ar biznesu, viņam viss izdodas, viss sanāk, bet apkārtie kaimiņi, meistri, sāks kaust, zini, saproti, un uzliek viņam lāstu, ziniet? Kaimiņi arī var uzlikt tev lāstu. Man tantiņi uzlika lāstu, kad bija maziņš. Es nospēju cālīt, viņi man nolādīja, un man nelaimst vien pēc otru, kamēr Tas ir cilvēks, arī pats pieņem. Pieņem arī, pareizi, tu saki, vai ļoti, tas ir jā, jā, tu pieņem, jā. Tāpēc jau ir, ar ko tu saki, ko tu runā. Ja tev pateiks labs vārds, tu būs priecīgi, pareizi, laimīgs. Ja tev pateiks kaut ko slikti, tu ar vārdiem var nokaut, un vārdiem var celt, un var iedvesmot. Svarīgi vārdi, kāds es saku. Ja tu, piemēram, tev pienāks cilvēks šodien klāt un pateiks kaut ko slikti, tu dzīvās.
tu vari pieņemt tos sliktos vārdus un visu dienu sēt. Es jūsties. Vai pienāks vēl blāt, pateiks, vai cik labi, cik tu porši izskaties. Un tu būs laimīgi un iesmu priecīgi. Jā, pareizi, vārdiem ir spēks, tāpēc jau ir. Var uzlikt lāstu, var arī svētīt, tā ir lāt. Jā, zin, kā ir. Kaimiņi uzliek lāstu, bet īstenībā tas cilvēks jau neko nesagrēkoja, tas biznesmenis pareizi. Vienīgais, ko viņš sagrēkoja, nopirk jaunu mašīnu. Mācās došanā nodokļi. Saprotiet, par ko es runāju? Jo Dievs grib, lai tas lāsts, kas ir uz dzimtas koka, tiek salausts. Un ar ko viņus tiek salausts? Ar vienu cilvēku viņi grib, lai tas tiek salausts. Kā? Ziniet, kā var salausts lāsts ar vienu cilvēku? Jo, zini, kā tu var salausts to lāsts ar vienu cilvēku? Tu esi tas viens cilvēks, kas var salausts no lāsts. Tu nesi Jēzus Kristus asins, kad tu esi pieņēmis Jēzus, tu nesi Jēzus Kristus asins spēku, Jēzus Kristus asins spēku, un to atnes, un šis dziedināšanas spēks iet pa visu tavu ģimenes koku, pa visu, saprot? Kad tu pieņem Jēzus, tu visu savu ģimeni īsti nevajag izglābi. Tu ienes asins, tu slūdini, tu viņiem stāst, tu viņiem nezinu, tu viņus ved pie Jēzus, un viņi visi tiek... Pareizi, Aiga, tu nesi Jēzus savā ģimenē ienes. Tāpēc ar vienu cilvēku var atnākt lāsts un ar vienu cilvēku var atnākt svētību. Zini, kā man bija, es vēl ātri izstāstīšu, kā bija ar mani. Tad īsi, un tad mēs beigsim. Kā bija mani? Es ātri izstāstīju. Es miru nost no narkotikām, es galīgi miru nost. Vispār es miru nost, un cerības vairs nebija vispār nekādas. Un bija viena meitene. Tur dzīvoju, tur, kur es dzīvoju, jā? Un īstenībā tā viena meitene, es jau to nepastāstīju, es tikai pastāstīju tā vēlāk, kas bija. Tā viena meitene man... Visu laiku man gribēja satikt, un man gribēja viņam runāt. Es no viņas muku, īstenībā. Es kā viņas dzīvaudzi. Tur arī cikti bija, bet es no tās meitenes īstenībā. Un ka viņa man bija ļoti neatlētīga, viņa man visu laiku gribēja stāstīt, lai es eju uz draudzi, lai es kļūstu par ticību, kā Dievs man var palīdzēt. Ak, es, ka viņas ieraudzīja, tā es muknu. Es negribēju iet uz to draudzi. Un, kad es viņu ieraudzīju, es pateiktu, ka viņas stāvēja pieturā. Es jau nu, vēl atrāk tas autobus ar aiziet, es kaut ne braukšu nākušu, kad viņa nebūtu viņas jārunā. Zinu, es domāju. Bet viņa bija tik ļoti neatlaidīga īstenībā. Un arī tad, kad viņa man pateica, ka man jāatnāk uz draudzi, ka es viņas satiek, ja kaut kur veikalā, ka viņa man satiek. Viņa man pateica, nu, vakarā būs uz draudzi. Būšu, jā, būšu. Es te... Jā, es gāru pajokojies. A pašam iekšā man bija sirdsapziņas pārmetums, ka es neaizgāju. Pienāca tā vakars, ka man bija jāiet, un man bija sirdsapziņas pārmetums sevī. Nu, tas tas slikt, ka es neaizgāju. Kā es piemānīju viņas? Es nevaru būt tik daudz, ka es tur domāju, ka kaut kas var palīdzēt. Es domāju, kā es viņas piemānīju. Es teicu, ka es iešu, bet neaizgāju. Un es apsolīju un negāju. Bet... Un zin ko, viņi vienreiz teica, lai es izlasu Bībelē vienu rakstvietu, man teica. A man jau nebija Bībele, un es viņu neizlasīju. Bet es pierakstīju to vietiņu, ko viņi man lika izlasīt, un pēc tam es izlasīju. Kad jau pēc vairākiem gadiem, kad es jau kļuvu par kristieti, jo man bija mājas uzrakstīts, kas man bija aizlas, bet man Bībele toreiz nebija, pēc tam, kad es iegādājos Bībele, kļuvu par ticību vēlāk, es izlasīju, un tur bija rakstīts tā. Sālamana pamācības 21.16. Cilvēks, kas nomaldījies projām no gudrības ceļa, nokļūst mirušo draudzē. Un es reāli miru nost mirušo draudzē, tas mirušo valstī, kas ir nomaldījies projām no gudrības ceļa, tas ir, tu rakstīts, nokļūst mirušo draudzē. Un es pēc tam izlasīju, tā meitene man teica, lai es saņemu to, lai es izlasu, bet es vienkārši, man nebija Bībele, un es te kaimiņai man negāju, tur prasīt Bībele un neizlasīju. Un tad es, un zin, kas notika? Notika vienā dienā brīnums. Tik ilgi viņi man bija neatlaidīgi, kad vienā dienā viņi man apsēdās autobusā pa lakām un runāja, un es vakarā aizgāju uz to Dievkalpojumu. Un tad es devu Dievam solīju, ja viņš man izglābs, atbrīvos, un tad es viņam kalpošu visu atlikušo mūžu, un gāju priekšā nožēlot grēks, un tā arī notika, un es tiku izglābs. Bet es sapratu, ka tā sieviete bija īsti no Dieva. Un viņā īstenībā tā sieviete atnesa dziedināšanu manā ģimenē.
Jo es paliku dzīves, es jau būtu beigt. Un arī mani tagad visi tuvākai viens pēc otru saņem dziedināšanas. Īstenībā, caur vienu šo meiteni, kas bija no Dieva, atnes dziedināšanu visā ģimenē. Pareiz visā manā ģimenē vienu meiteni atnes. Un mēs tādi paši varam būt kā cilvēki dzīvē. Es padomāšu, ka mēs arī varam būt kā tā meiteni, kāda cilvēki ģimenē, kas mēs varam ar savu neatlaidību. Varbūt neatlaidīgam reizam. Reizam, varbūt neatlaidīgam. Viņš tev zem prom, tu tik ej un... Man jau tie mūki. Tas nekas, kad viņi no tevi mūki. Es jau arī mūku no tās meitenes ilgi. Viss tas darbība notiek. Bet beigās es patevu. Tā pignots, bet darbība ir. Bet reizēm, tu zini, kā mums ir pēc pirmām neveiksmēm, mēs metam plīnt krūmos. Nav vērts ar šis to, nav laika tā. Aigas ir. Metam plīnt krūmos, šis ejam lūdzam par citiem, meklējam, cenšamies glābt, viņš negrib. Bet vajag būt neatlaidīgam reizēm. Kā tā meitene, viņu izglābs ar viņu. Un es tad esmu glābs. Es pat nedomāju, ka es tikšu glābs. Un es pat nedomāju, un es tagad zinu, ka savu šo meiteni arī man visi ģimeni īstenībā glābt, visi mans ģimenes dzimts kops. Viens pēc otru tagad nāk pie Dieva. Pat mans puika, Kristers, tas ir lielākais brīnums. Mārtiņ, liek paskaties manā Facebookā, liek, ko patīk, viss dievkalpojumi, viss atzīmē patīk. Jēs ir mans kungs pati, es viņu runāju pa internetu, viņš jūs man teica, viņš teica, kā cilvēks var neticēt Dievam, viņš man teica, kā un kāpēc viņi netic Dievam, viņi muļķi, ka tad jau no vērts dzīvot, viņš teica, kādi jēni dzīvot, ja tu netic Dievam, kas tad tu nomirs un kas tad būs tālāk, viņš saka, mums vajag mūžīgā dzīvība, viņš saka, viņi nav padomājuši te cilvēki, viņš man šitās, viņš tās par mūžīgā dzīvību, man teica, ka mūžīgā, tā jau no jēga dzīvot, viņš saka, ja no mūžīgā dzīvība, ja nav turpinājums. Tā jau mums kāda jēga, viņš te dzīvē, viņš man par telefonu šitā runā. Es domāju, tu, kas vēl nesen runāja pretī visu šitā, mēs jau aiztik lūdzam, beigās viņš sāk runāt par ezēgu. Es pilnīgi esmu pārsteigts. Es jau teicu, viss tavs nāmas tiks izglābs, es zinu visi. Man jau lielais puika jau tagad ir pie Dieva ukrainā, tas puika jau ar Dievu sāk runāt par Dievu. Viss un aiga ar būs visi, ka mātiņš būs izglābs visi. Mums nevajag tikai likt mierā, tas cilvēks. Vajag viņiem sludināt evaņģēliju, sludināt. Mums ir jāaizsniedz šie cilvēki ar evaņģēliju vēst, jāaizsniedz. Kā tur bija rakstīts apustuļu darbos. Jūs dabūsiet spēku, kad svētais gars nāks par jums, un jūs būsiet mani liecinieki, redz? Svēto gārdu Dievs dod, lai mēs liecinātu, lai mēs sludinātu. Un iedomājies, kas notika, ka tā meitene man aizved uz draudzi, kad es pieņēmu iedziņu, kas notika? Es kļūpu. Iedomājies, zin kā, es iedomājies, es biju tā lapiņa, tam dzimtas kokā, biju kā lapiņa, ja? Un pateicoties vienai šai meitenei, kas sludināja evaņģēliju, kas klauvēja pie manas sirds, es šodien esmu dzīvs. Un mans dēls ir viens jau glābs, un otrs glābs tiek, un mans dzimtas koks kļūs svētīts. Ziniet, kā tas notiek? Ziniet, kā tas notika? Caur vienu cilvēku, caur mani, saprot? Kad es tās Jēzus asins, kas, ko es saņēmu no Dieva, tad Jēzus asins spēku, ienes savā dzimtas kokā, saprot? Tas ir viens asins, tas ir viens asins spēks, sāk glābt tos cilvēkus. Viņš sāk atbrīvot viņus no visā ļauna, no visiem tiem vāstiem. Pareizēji, tu ienes, tas ir viens asins savā dzīves kokā. Tu, caur tevī tiek glābt cilvēki. Un ziniet, caur mums tiks glābts vesels ģimenes, daudz ģimenes, vesels ģimenes Rīgā, ja mēs iesam un slidināsim, darīsim, ko mēs varam izdīt no visas savas. Bībelē rakstīts, tu un visas tavas nāmas tiks glābts. Jā, tu un visas tavas nāmas tiks glābts, Bībelē rakstīts.